me oltiin ensi vahtiin. Ees noskuus sen, että vankaa ajan, on se, että saa latuotu teo. Teo vienikään miljoitaan, sinten maan parkuuleman tulaaks, pasalle nao. Toi essi maas, pasalas karteen, kun mii olla sirpis, kasteli niin. Pastriits lapnuks, te vie rievits, kun pärkuun sleepits, ne lokaps spiits. Ees nokrits cirjus, luutas par tevi. Un izslēgies sirdi atdod tev, stāvot un krītot par tevi Latviju, galvu klēpī noliek tev. Lai Dievs tevi svētī un laimi sargā, lai saule pār tevi neriet nekad, lai dzimst tavi tēvi un tavas mītas, kas nenodos māti savu nekad. Un šim dzējumam es pieliku jau jāsadarbīju vārdus klāt. Piemin Latviju. Ar šiem vārdiem sasveicinies, ar tiem atvadies. Tiekoties ar tautiešiem, jebkurā pasaules daļā. Tur Latvija dzīvi ieslēgt savā sirdī. Tur ir to kā lielāko dārgumu, ko nedrīkst pazaudēt. Jo zaudēs Latviju, tu zaudēsi sevi.